Šonedēļ Talsu novada fonds sadarbībā ar Ziedot.lv projektu Laimīgai Latvijai sirmgalviem un trūcīgajām ģimenēm palīdzēja sarūpēt Jāņu mielastu. Visbiežāk Ziemassvētkos sabiedrība atceras par līdzcilvēkiem, kuri nonākuši grūtībās. Savukārt Jāņu svinēšana saistās ar jautrību un atraktīviem pasākumiem. Tomēr arī vasaras saulgriežos daudzām ģimenēm svētku prieku aizēno trūkums, jo tās nevar atļauties sarūpēt pat mīlestu svētku galdam. Lai iepriecinātu līdzcilvēkus, kuri ikdien vada roku rokā ar nabadzību, lielveikalu tīkls Maksima Ziedot.lv projektā Laimīgai Latvijai šonedēļ 500 trūcīgajām ģimenēm visā Latvijā un 100 Talsu novadā dāvināja meistara markas pārtikas komplektus ar gaļu un sieru līgo svētku svinēšanai. Savukārt Talsu novada fonds, turpinot labestības brokastu tradīciju, uz līgo svētkiem iepriecināja 156 vientuļos vecākā gadagājuma cilvēkus no Talsu, Dundagas, Rojas un Mērsraga novadiem. Svētku mīlestam sadarbībā ar Tetereu fondu viņiem tika Jāņu siers, kafija, cepumi un medus. Līdz ar svētku maltītes produktu dāvināšanu notika arī simboliska līgo svētku ieskandināšana ar dziesmām, dejām un rotaļām. Taču tiem, kuri pasākumā nebija ieradušies, svētku cienasts tika nogādāts uz mājām.